Tātad valdība turpinās šodien lemt par nākamā gada budžetu. Uzņēmējiem vairākas būtiskas iebildes, visvairāk par nodokļu palielināšanu darba spēkam un mūsu studijā. Šobrīd finanšu ministrs Jānis Reiers. Labrīt. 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 Sakiet, vai tad šodien tiks ņemts vērā uzņēmēja iebildes par to, ka darba spēka nodoklim pretēji iepriekš solītajiem darba spēkam tiks palielināt nodokļi? Tātad piekdien bija pēdējā tikšanās apakšgrupā, tā saucamajā nodokļa apakšgrupā, trīspusējās sadarbības padomes ietvaros. Vienošanās nav panākta. Un tas jautājums ir skar lielo algu saņēmējs, tātad, kā jau finanšu ministri publicēti, ir apmēram vidēji mēneša algas virs 7000 šādi cilvēki saņem, un viņiem ir vienīgiem Eiropas Savienībā nodoklis jāmaksā mazāk nekā tiem, kas saņem mazākas algas. Ir tātad regresīvais nodoklis. Līdz ar to mēs esam nolēmuši labot šo situāciju un nonākt pie situācijas, kad visi maksā vienādus nodokļus valstī. Tas jau būs liels solis nevienlīdzības mazināšanā. Tāpat mēs vienošanās varbūt ir panākt par to, ka mēs varētu celt neapliekamo minimumu par 10 eiro un arī minimālās algas līdz 370 vai 380 eiro. Un arī esam vienojušies par to, ka ir uz nākamo budžetu jāveido sapratne jau no decembra un jāsāk strādāt, mainot iedzīvotu ienākumu nodokļu sistēmu vispār. Tātad mums patreizējā situācijā kapitāla nodoklis ir mazāks nekā darba spēka nodoklis un pārsvarā Eiropas valstīm šis nodoklis ir vienāds. Ja? Līdz ar to mums jāmeklē šis te kopsaucējs, kā pielīdzināt kapitāla nodokli arī darba spēka nodoklim. Tāpat arī ļoti nopietnas diskusijas bija par to, ka nepieciešams nemainot nodokļu apmēru ieviest jaunu 7. Apdrošināšanas līmeni. Patreizējā situācijā sociālās iemaksas dalās 6. Daļās un tātad pensijas, pabalsti, bezdarbs un tā tālāk. Un ir nopietnas domas par to, ka jāievieš 7. Sadaļa, nemainot kopējo likmi, kas ir veselības aprūpe, un šos līdzekļus novirzīt tieši veselības aprūpei. Tas ir vienīgais veids, kur nākamo 2-3 gadu laikā strauji palielināt veselības aprūpes budžetu. Bet atgriežoties vēl pie nodokļu politikas, jūs priekšgājējais finanšu ministrs Andris Vilks ar Darbdevēja konfederāciju un Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameru parakstīja iepriekš nodokļu politikas stratēģiju 15-17 gadam. Nu, tur tika solīts, ka darbspēkam nodokļus necels. Nu, kāda jēga tad šādam dokumentam tagad ir? Tātad pirmkārt, gan politikā, gan dzīvē ļoti daudz situācijas mainās. Un noslēdzot kas tieši ir līgumu, mainījies, ka darbspēka nodokļi tagad būs lielāki? Kaut vai tas, ka mums ir apņemšanās sasniegt 2020. Gada, tātad NATO 2% finansējuma aizsardzībai sasniegt nevis 2020. Gadā, kā bija nolēmts tad, bet 18. Gadā. Tas papildus prasa ļoti nozīmīgas līdzekļas tieši 16., 17., 18. Gadā. Tātad, bet kāpēc tieši darba spēka nodoklis tik cels? Tātad es jau teicu, ka mums ir unikāla situācija, ka tie cilvēki, kas pelna lielākas algas, viņi saņem mazākas algas. Ja? Mazākas nodokļas. Līdz ar to šeit tik izlīdzināt nodokļi. Plus mēs piedāvājam arī diferencēt neapliekamo minimumu, kas tieši rūpēsies par nevienlīdzības mazināšanu. Ja? Tā kā es domāju, ka gars ir ieturēts. Ja mēs sakām par galvenajiem nodokļiem, viņi nav mainīti vairāk nekā 5 gadus, tas ir PVN, darba spēks tikai uz leju tiek mainīts un sociālais nodoklis. Līdz ar to ir situācija, kur situācijai mainoties arī tiek pieslīpētas lietas, bet gars, šī līguma parakstītais gars nemainās. Un vēl jūs piekdien arī mūsu kolēģiem Panorāmā sacījāt, ka ienākumu nodokli nevar samazināt, jo aizsardzībai vajag naudu.
80% no šī ienākuma nonāk pašvaldībām, vai tad pašvaldības tagad nodarbosies ar armijas finansēšanu? Vai, nu, mums ir tātad Latvijā ir konsolidētais budžets, gan sociālais, gan pašvaldību, gan valsts budžets, viņi veido konsolidēto budžetu, un mūsu apņemšanās ievērot 1% fiskālo deficītu ir konsolidētam budžetam, nevis kādam citam, nevis valsts atsevišķi vai pašvaldību. Vai mēs tātad nepalielinām pašvaldībām no citiem fondiem naudas vai no citiem finansēšanas avotiem, kas ir valsts finansēšanas avoti, bet tādā veidā tiek palielināta pašvaldību ieņēmumu. Viens no jautājumiem, ko šodien arī apspriedīsiet valdības sēdē, ir šī obligātā iepirkuma komponente. Pirms studijā intervijā ekonomikas ministra Dana Reiznieca Ozola norādīja, ka nav vēlēšanās īsti manīta līdz šim šo jautājumu tā pamatīgi apskatīt, un ka šī komponente pieaugs. Tas nozīmēs daudz lielākus elektrības rēķinus gan iedzīvotājiem, gan arī uzņēmējiem. Tieši uzņēmējiem tas var būt ļoti sāpīgi, jo ja elektrības rēķini pieaug par 500 000 eiro gadā, nu, tas attiecīgi ietekmē, protams, uzņēmējs. Vai Latvenergo dividendes varētu tik novirzīt šīs komponentes kompensēšanai? Tātad pirmo reizi dzird šādu informāciju, ka valdībā nav vēlmes skatīt šo jautājumu. Mēs aktualizējam šo jautājumu vienmēr, kad ir tikšanās vai nu ar lieliem uzņēmējiem vai citās valdības formās. Finanšu ministrija izskata prioritāri jebkuru priekšlikumu, kas nāk no ekonomikas ministrijas saistībā ar OIK, un to, ko ministrija piedāvā, mēs akceptējam visādā ziņā. Un Latvenergo dividendes, tātad mēs esam nolēmuši nākamā gadā ieskaitīt 90% no dividendiem, ir vēl 10% dividendes, bet ir jāsaprot, ka šī nauda nav viena projekta nauda. Peļņas daļa vienmēr ir visu nodokļu maksātāju naudu, un par viņu ir jālēm solidāri visiem 14 ministriem un pēc tam visiem 100 deputātiem. Uzņēmēji arī norāda, ka lielākoties nauda tiek iegūta vieglākajā veidā paceļot nodokļus, liekot maksāt tiem, kas vispār maksā nodokļus. Kas ir ar ēnu ekonomiku? Joprojām tā nu, strauji nesrūk. Liela cīņa ar to nenotiek. Kāda ir plāna uz nākamo gadu un vai tie tiks īstenot? Cīņa notiek, jo no vienas puses visu, ko piedāvā Finanšu ministrija un pārējās ministrijas, kas ir iesaistīts ēnu ekonomikas apkarošanā, no uzņēmēju nozarēm, uzņēmēju organizācijām tiek noraidīts. Ja? Bet praktiski ir nepieciešama cīņa pret ēnu ekonomiku, bet bez jebkāda instrumenta. Pagājušā gada budžeta paketē mēs ielikām likumus un apmēram pusi no šiem pasākumiem saimā netika atbalstīti. Ja, līdz ar to mums, veidojot budžetu, mēs ielikām apmēram 60 miljonu papildus ieņēmumus no ēnu ekonomikas, kur 30 miljonu mums nav iespējams iegūt, jo likumi nav pieņemti. Nu, šajā gadījumā, bet tie rādītāji, kā var izmērīt cīņu pret ēnu ekonomiku, ka ieņēmumi ir lielāki nekā attīstās ekonomika. Ja, un šie rādītāji turpina būt lielāk, līdz ar to šis darbs notiek viennozīmīgi, ka mēs, nu, Finanšu ministrijas, tā ir prioritāte cīņa pret ēnu ekonomiku, un mēs arī to turpināsim, bet konkrēti pateikt, kā un kas būs, ja katrs priekšlikums tiek noraidīts, ir ļoti grūti. Bet tad cik atbildīgi tas ir, ja likumi nav pieņemti? Kurš tad nepieņem tos likumus? Tie taču jūsu kolēģi ir pats saimaini. Nu, es jums uz šo jautājumu es jums nevaru atbildēt, cik atbildīgi vai cik neatbildīgi, bet praktiski prasīt nopietnu cīņu pret ēnu ekonomiku, nemazinot, nepieņemot normatīvos aktus, ja tas nozīmē, nu, ejiet makšķerēt, bet makšķeri mēs jums nedosim, ja, vai kaut ko, nu, savādāk. Līdz ar to, es domāju, ka pie tās situācijas, valsts ieņēmuma dienests, pie tās situācijas, kas ir izveidojušies ar tiem normatīviem aktiem, kas mums ir nepieciešami, un tas, ko viņi dara, ir ļoti nopietni. Nu, mēs visi redzam jau no 11. Gada nevar pieņemt noteikumus par kasas aparātu ieviešanu. Mēs redzam, kā notiek darbība ar čekiem, kā tiek izsniegti pirms čeki, kā jums pajautā, jūs ar skaidrām maksāsiet vai ar karti, katrs ar to sastopās, bet no 11. Gada mēs nevaram saskaņot ar nevalstiskām organizācijām, rūpniecības, tirdzniecības kamēr tieši šo jautājumu, lai ieviestu normāls kasas aparāts.
Šodien arī tiks spriest par izglītības tēmu, tātad par šo te skolotāju jauno atalgojumu modeli. Mārija Cēle ir teikusi, ka darbs ir finanšu taisnē, bet iznākums var būt gan pozitīvs, gan negatīvs, un izglītības ministrijai tagad ir uzdots sagatavot jau alternatīvus aprēķinus par to, kā tiks celtas, varētu tikt celtas skolotāju algas. Vai būs finansējums, lai īstenot šo te skolotāju algu celšanu? Mēs šajā budžetā paredzam piemērot tieši tādu pašu normu, kā mēs piemērojam iepriekšējā gadā. Tas, ka šis modelis būs, man tagad pārliecība ir, jo premjera pateica, ka viņa personīgi uzņemsies vadību par šī modeļa īstenošanu un ieviešanu. Mums pēdējās divās nedēļās ir uzlabojusies sadarbība ar izglītības ministriju, finanšu ministriju. Mums ir piekļuva pie datiem patiesiem, un nu, tās summas jau stabilizējās, jo mēs praktiski nevarējām dabūt divreiz vienādu summu uz pieprasījumu, ja vienmēr summas mainījās, tika precizēts vai kā, bet mēs netikām pie pirmskaitļiem. Patreizējā situācijā datu apmaiņa ir laba, un es ceru, ka premjeras virsvadībā un kopā ar finanšu ministriju mēs šo modeli izstrādāsim. Pedagoga arotbiedrība ir paudis, ka viņi jūtas tā kā tādu ķilnieku, jo izglītības ministrija un finanšu ministrija kāreiz nespējot atrast kopsaucēju, nespējot saprasties. Vai jūs atbalstat šo reformu? Es pilnībā atbalstu reformu, bet tādu reformu, kā tiek publiskota, nevis tādu, kā viņi ir uz papīriem. Par veselības jomu, vai atbalstīsiet veselības ministrijas izstrādāto projektu, ka bērnu slimnīcu spēļņu arī 130 tūkstošus eiro plānots novirzīt aprīkojumu iegādē, vai arī plānots šo peļņu ņemt valsts budžetā? Mēs vērtēsim, finanšu ministrija saņemot dokumentus, izvērtēs, un par to lēms visi 14 ministri. Tātad šobrīd lēmumu vēl nav? Viņš nevar būt lēmums tikai tad, kad ir ministra kabineta sēde. Un kad tieši tad lemsiet par to, vai bērns slimnīcē tiks atstāt kad saņemsim dokumentus, kad saņemsim dokumentus, tad mēs arī lemsim. Mm-hmm. Nu, tad noslēgumā, kā jums šķiet, cik ilgas diskusijas šodien būs par budžeta projektu? Nu, es esmu nedaudz optimistiskāks. Es domāju, līdz 7-8 varētu būt. Ne līdz pusnaktī, kā premjeras. Nu, es tomēr gribētu laikam ātrāk beigt. Nu, tad gara diena, bet vēlam veiksmi ministrijai.